Augusta pēdējā nedēļā Daugavpilī norisinājās konference un izglītojošais seminārs pedagogiem izglītojamo lietpratības izkopšanas tīm jomā. Pasākumu rīkoja pašvaldības sadarbībā ar Daugavpils inovāciju centru un Daugavpils pilsētas izglītības pārvaldi. Konferences atklāšanā uzrunājot klātesošos Daugavpils domas priekšsēdētājs Andrejs Elksniņš pauda patiesu cieņu pedagogiem, kuri paliek uzdevumu augstumos un rūpējas par bērnu izglītošanu un audzināšanu, neraugoties uz izaicinājumiem un neprognozējumiem pavērsieniem, kas nāk līdzi daudzām un izglītības modeļa izmaiņām. Pasākumu turpinājumā sekoja saruna par STEAM priekšmetu radošas pasniegšanas iespējām un inovāciju centru lomu šajā procesā. Nozares speciālisti atzīst, Daugavpils inovāciju centra izveida pavēra pavisam jaunas iespējas nevien pilsētas, bet arī visa reģiona izglītības sistēmas attīstībā. Kopš atvēršanas brīža pērnā gada decembrī centru apmeklēja jau teju 15 000 cilvēku, gan individuāli apmeklētāji, gan skolēnu grupas, kas šeit iepazīst eksaktās zinātnes no jauna iepriekš nepieredzētā. Inovāciju centrs piedāvā visdažādākās programmas STEM jomā un karjeras izglītībā. Skolēniem tiek piedāvātas programmas padziļinātai apguvei fizikā, ķīmijā, dabas zinībās. Skolēni var izmēģināt sevi dažādās profesijās un inovāciju centra tāds galvenais moto – radīt tādu vidi pašvaldībā, kuru mēs nevaram radīt katrā atsevišķajā skolā. Tas ir viens uzdevums, un otrs, protams, Daugavpils inovāciju centrs ir atvērts ikvienam interesantam, un mēs būsim priecīgi par jebkuru, kuram būs vienkārši interesanti atvert durvis, ieiet un paskatīties, kas tur notiek. Iepatiksies, ajanu radīsies interese par STEM priekšmetiem. Viens no Daugavpils inovāciju centra izveides mērķiem bija veicināt STEM jomas pedagogu izglītošanu, lai turpmāk viņi varētu pielietot inovatīvās metodes mācību procesā. Divu dienu garumā vairāk nekā 220 pedagogi no Daugavpils, Augšdaugavas novada Jēkabpils, Līvāniem, Liepājas, Ventspils un citām Latvijas pilsētām apmainījās pieredzē un piedalījās daudzveidīgās darbnīcās un izglītojošās aktivitātēs. Dažiem no viņiem šis bija pirmais Daugavpils inovāciju centra apmeklējums, bet daži šeit jau vairāk kārt bijuši kopā ar saviem audzēkņiem un noteikti plāno atgriezties vēl. Jo mēs paši tā kā mazi bērni, pilnīgi visos eksponātos visur, jo tu vairāk iedziļinies viņā, jo tev tāds wow, jā, es to nezināju, tā kā ir vērts braukt. Tāpat tās kā pie mums. Un vēl ir tas, kad ir tikai ienāca tev ļoti pozitīva tā atmosfēra uzreiz. Jā, tev tur viss izstāst, viss parāda, viss, kur var iet, ko var darīt. Un ja tu tāds pirmoreiz, tad ir, jā, ir vērts braukt, ir jābrauc. Centri dod bērniem tādu iespēju, ka viņi var izzināt ļoti daudz lietas, ko viņi ikdien, par ko viņi ikdienā pat neaizdomātos. Mēs bijām ar 9. klasi kopā ar 12. un ļoti jautri šeit pavadījām laiku. Galvenais ir bērnu interesi. Ja ir interesi, tad ir sasniegumi un tad kādas, nezinu, godalgotas vietas konkursus un tā tālāk. Un tieši šeit, šajā centrā, ot, bērniem rādas interesi pret zināšanām, pret eksperimentiem. Es, kā skolotājs, rekomendēju saviem kolēģiem kopā ar saviem audzekņiem obligāti apmeklēt šo inovācijas centru, jo šeit patiešām mēs varam redzēt reālajās dzīves to, ko mēs mācām skolā. To, ko mēs, tad mēs varam šeit atrast savam zināšanam, nu tā kā pieradījumu. Ja? Ne tā, ka matemātika tikai tas ir rēķināšana, saskaitīšana, atņemšana. Šeit patiešām mēs varam atrast, nu tā kā, kur mēs varam to pielietot. Tā varu. Arī jaunajā mācību gadā Daugavpils inovāciju centrs laipni gaidīs lielos un mazos apmeklētājus. Plašāk par centra piedāvātajām aktivitātēm un izglītojošām nodarbībām lasiet vietnē www.tic.daugavpils.lv. Sižeta sagatavoja Daugavpils Valstspilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.